Re, viss ēters ir te! Top jauna dziesmu spēle Muļķa sirds, kur galvenajā lomā šoreiz būs tieši viņas sirds, kas uzklausīs pažēlos. Piedos, nu vai arī nepiedos? Ar iestudējumu veidotājiem tikās Ilze Stranga. Tā, 1, 2, 3, 4, 5, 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
Viņš ir centrālā persona, Rieksteņkungs, Kroga karbonkuls īpašnieks. Arī kādas dāmas bijušais mīlnieks, kurš kāri lūkojas uz vēl kādu citu jaunkunci. Tava elegance ir apbrīnojama. Ja? Tā, tas tagad tāds ikdienas stāvs uzvalgs. Jā, nu, uz ideāliem augumiem jau nav grūti kaut ko piemeklēt. Nu, tas jau tā kā redzams ir. Jā. Tipu, ka tu māci viņu dzīvo. Dziesmu spēles saturā mīls intrigas savēpis Valdemārs Šoriņš, kuram rakstīšana ir sirdslieta. Viņš būs arī dziesmu spēles režisors. Es noskatījos nesen Mamma Mia. Es domāju, nu apmēram tādā stilā, nu kā strādā Hollywood, arī mēs. Ja, padzied par mīlestību, bijusī mīlestība, tagadējā mīlestība. Nu, un pa vidu tam muļķa sirds, kas viss šīs lietas kārto. Un saved pareizos ar pareiziem un izšķir varbūt ar tiem, kas nemaz dzīvē arī nemaz tik ļoti nav vajadzīgi. Tas jau ir tikai tāds pieņēmums, ja, ka Šoriņš un Neimans ir komiski aktēri. Ja. Nu, ja mēs paskatāmies tajā izrāžu klāstā, ko mēs abi esam spēlējuši vai kopā vai atsevišķi, ja, tad no kādām 150 izrādēm tikai 20 ir bijušas nu, izteiktas komēdijas. Pārsvarā mums teātros ir bijušas nopietnas lomas. Ja. Un tad, nu, ārpus teātra, tad nu, mēs tā kā izpaužamies tajā žanrā, kas mums tā kā tīkamāks. Ja. Aktīra un dziedātāja fotosesija pārvēršas jautrā izrādē, kur satiekas kolorītā kaķu patvēršmas īpašniece Klaudija, estrādes personība Jolanta Svorova, Enija, mājas kora dziedātāja Antra Stafecka un citi amizanti personāži. Viņu tēlus veido kostīmu mākslinieca Šeila. Kā tu iejūties tagad kā deju horeogrāfs un dejotais fotogrāfs? Nu, kas, es esmu izkāpis no komforta zonas un iekāpis lietā, kas man jāapgūst. Dziesmu spēle Muļķa sirds ir muzikālā teātra 7, 12. Sezonas jaunais darbs, kurš pirmo reizi pie skatītājiem dosies uz Saulkrastiem 22. Jūlijā. Jo mēnesi aktieri un dziedātāji mēģinās, lai jūlijā un augustā tiktos ar saviem skatītājiem daudz viet Latvijā. Ilze Strenga, Ēriks Kraņevs, Latvijas televīzija.